Varbūt tiešām var teikt, ka man ir zināmā mērā paveicies strādājot Rīgas domē, ka to, ko mēs šeit visu kopu darām, atbilst tam, ko es uzskatu par pareizi. Nu kā pasaka, mums bija ļoti interesanti, beidzot tā teikt, vienkāršā valodā izvilkt ārā mēru no tās ikdienas rutīnas, no Rīgas, un paskatīties, kas viņš patiesībā ir. Pirmkārt, esmu vienkārši ļoti priecīgs, ka man ir izdevies izrauties no Rīgas, un ka es neticēju ideju, ka vajag braukt uz Rojas un pēc tam uz skolu, bet jā, ideja ir forša. Es nevaru garantēt, ka no manas sanāks kaut kāds īpaši interesants saturs. Bet es centīšos noteikti. Bet vismaz vīdi apkārt kompensēs, ja būs problēmas ar saturu. Ko šodien ir izcila diena? Nesaudzēs visām laika prognozēm, kur solīja skarbu lietu, vēju un tevi vai mīnus grādus. Tomēr mūsu šajos nākamajos 33 kilometros viss ir sakrits tieši tā, lai mēs piedzīvotu fantastisku dienu kopā. Šis gals baigi labais. Kur tev Latvijā mīļākā vieta ir? Tāda, no... Ārpus Rīgas tu domā? Jā, tev vairāk uz pilsētu vai uz dabu vēl? Nē, esmu tomēr pilsētnieks. Jā, es laikam arī tomēr es vairāk. Tāds pilsētas puika. Nē, nē, es teikšu, nu, tur pastaigāties, tur pa kalnē vēl kaut ko, tur pārgainis kāds. Bet, nu tā. Ja, nu, absolūtais vairākums no tava dzīves svarīgākajiem notikumiem ir, viss ir noticis tieši šeit Rīga, nu tad tur katra vieta asociējas ar kaut ko. Piemēram, ir viena vieta, kas mums, piemēram, ar sievu, ar Ivetu asociējas ar, nu kā, nu, mums tur ir piedzimis dēls. Tas vienmēr būs tā, ka no šī vieta asociējas ar pirmo dēlu. Ir vieta, kas asociējas ar to, ka nu, šeit mēs riktīgi nosvinējam to, ka man izdevies dabūt bakalaura grādu un diplomu, par ko es nedrīku stāstīt kameras priekšā, bet tā vietā arī paliek atmiņa. Un tādu vietu visur ir ļoti daudz, katra ar savu kaut kādu emocionālu to saturu. Jā, nu, gan šeit, gan arī citas vietas Imanta, jā, esmu dzīvojis. Nu, Imanta vienmēr bija tā, nu, ka mīļāk apkaime, tāpēc, ka līdz centram nav tālu un Jūrmala ir tepatās. Mums bija tā, ka mums noteikti nebija šķelšanas. Nē, nu kā, nu, bija kauteņi, nu, krīvi pret krīviem, latvieši pret latviešiem, krīvi pret latviešiem, bet viņš, nu kā, nu buikas kāvies, un tas ir normāli. Tur nebija nekāds tāds īpašs, un es neceros nevienu incidentu, kur būtu, teiksim, tīra veida. Tas, nesam, 9. 90. 91. Gads, kur būtu kaut kas izteikti tāds no etniskas. Tā nav bijis. Cita lieta ir bijis tā, ka, nu, piemēram, man ikdienas komunikācija latviešu valoda bija, nu, absolūti minimāla. Līdz ar to es mācoties skolā, nu, varēju kaut ko pateikt, bet tas bija ļoti, teiksim, tā ierobežot. Man vajadzēja speciāli 2 gadus mācīties ar prielu skolotāju, nu, riktīgi, lai es varētu nokartot eksāmenus un iestāties Latvijas universitātē. Tā ir bijis. Un tieši pateicoties nevis toreizie izglītības sistēma, bet kā man ir bija fantastisks cilvēks, kas mācē man latviešu valodu, tad arī tālāk visi aizgāja, pateicoties tieši viņiem. Nu, vienas puses es ļoti labi saprotu, ka mazai valodai, tādai kā latviešu valoda, īpaši mūsdienu apstākļus, kad spiediens no citam valodam, arī pateicoties tehnoloģijām, pateicoties globalizācijai, ir milzīgs. Ir spiediens gan no krievu valodas, gan no angļu valodas, ka ir nepieciešami papildus aizsarga instrumenti, lai latviešu valodu saglabātu. Un man nav nekādu pretenziju pret papildus instrumentiem, sakot no tā, no teiksim, varbūt vienkārši psiholoģiska līmeņa tādam lietam, ka plaksnem uz ielam ir jābūt viena valoda un beidzot ar citiem ierobežojumiem. Tas ir apsveicami, tāpēc, ka jā, es uzskatu, ka tiem, kas dzīvo Latvijā, vienalga vai viņi ir latvieši vai krieviski runieši, ir jāpalīdz latviešu valodai vismaz saglabāties, labāk arī censies pie tā, lai valoda attīstītos. Runājot par valodu lietošanu Latvijā, ir pilns ar aspektiem, kur brīvākā valodu, citu valodu izmantošana un lietošana nekāda veida neapdraud latviešu valodas attīstību un saglabāšanu. Piemēram, ja mēs pieļaujam, ka cilvēki var vērsties, piemēram, Rīgas pašvaldībā ar jautājumu par sociālām problēmām vai par komunālām problēmām savā dzimtajā valoda, tas nekāda veida neapdraud latviešu valodu. Ja mēs runājam par komunālām problēmām, bieži vien arī dzimtajā valoda nevar izskaidrot, ko vajag.
nemaz nerunāt par to, ja tā valda nav tava, tava dzimta. Bet tagad tāda sajūta, tāds sūdzēšanās laikmets iestājies. Nav tā? Vai tāpēc, kad ir internets un to visu? Tas ir, es domāju, ka tas ir ik un vienīgi pateicoties sociālajiem tikliem, ka tas ir visu radikāli mainījies. Mēs, piemēram, sociālos tiklus izmantoju diviem attiecīgiem mērķiem. No vienas puses informēt, no otras puses saņemt informāciju. Sociāli tikli ir fantastisks instruments politiķiem, ja viņi prot to izmantot. Un šis ir instruments fantastisks ne tā ziņā, ka tu vari sociālos tiklos izstāstīt par to, cik tu esi labs un vārēns. Sociāli tikli ļauj tev ļoti precīzi saprast, kas notiek pilsētā. Ja tu esi mērs, tavas iespējas komunicēt ar cilvēkiem ir ierobežotas, tāpēc, ka tu pavadi vienkārši, sākot no tā daudz laika. Darba kabinetu un beidzot ar to, ka varbūt tev nevienmēr arī pateiks, kur ir problēma, un tu vienkārši fiziski nevar satikties ar visiem cilvēkiem un visiem apkaimiem. Tu paceli tematu un tu redzi jau. Tas ir pareizi, varbūt tas nav pareizi, varbūt tev vajag darīt savādāk, varbūt vienkārši vajag darīt to, ko tu darīji, bet tev vajag vienkārši izskaidrot kādas konkrētas nianses. Sociāli tīkli ļautu tev saprast, kas tiešām notiek pilsētā, kur tu strādā. Mums ir izveidojusies tāda tradīcija jau, ka visus pēdējos gadus tieši uz 4. Māja Rīga tiek atklāti jaunie sakārtoti objekti. Kultūras pils Ziemeļblāzma, jaunais kvartāls pie Spiķeriem un jauna promenāde, Lucavsalas parks, šogad muzejs. Tas, manuprāt, ir labākais veids, kāda veida svinēt savas valsts neatkarības atjaunošanu ar darbiem, ar katru gadu padarot savu valsti, savu pilsētu skaistāku un sakoptāku. Un es gribu mums visiem novēlēt, lai ar katru gadu mums tas objekta skaits, kas ir savies kārtība, izremontēts, renovēts, uzcelts no jauna, ir garāks un garāks. Un skaidrs, ka cilvēkiem svētki, tā ir baigā, bet es nezinu, nu, ka tur dzimstās visas tradīcijas, un caur tiem svētkiem viņi lielā mērā uzsūc kaut kādu to valstsapziņu, bet caur tiem svētkiem viņš baigi dabon to mīlestību pret to savu vietu, jo tur viņam tas pavasaris kaut kā veidojās. Es domāju, tur ir divi līmeni. Pirmais līmenis, nu tā sajūta, ka mēs esam kopā. Un tad attiecīgi, nu šī sajūta tālāk var izaugt pozitīvu attieksmi pret kaut ko. Nu tur pilsēta, novads, valsts. Vai var arī neizaugt? Nu, atkarība no jau daudziem citiem faktoriem. Jā, tur ir skeptiķiem, tas ir viņiem dod tik iemeslu, bet konceptuāli. Ja mēs runājam par debātēm ap 9. Māju, to, ko es, piemēram, daudz reizes esmu novērojis, esmu piedalījies pasūtot daudzas socioloģiskas aptaujas, ka ap šo jautājumu debatē un diskutē Rīga absolūtais mazākums. Vairākums, ja mēs runājam par latviešiem, ir pietiekoši neitrālā attieksme un ir grupa, kam ir izteikti noraidoša. Ja mēs runājam par krieviski runājušiem līdziniekiem, nu, skaidri, ka absolūtais vairākums atzīmē šo datumu tieši 9. māja. Otra Latvijas partizānu vienība. Vierai Ivolga. 9. māja Rīga organizē cilvēki paši atšķirība no tas paši krieviski, kur tā ir daļa no valsts ideoloģijas. Šeit viss notiek tik un vienīgi sabiedriskajā līmenī. Ja mēs priglašējam na scenu Мэра Риги Нила Ушакова. Лабока Рига! Добрый вечер, Рига! С праздником вас! Un vēl ir viena lieta, kas ir mums vitāli svarīga. Tā ir saliedēta Latvijas sabiedrība. Mēs esam atšķirīgi. Mums atšķirās viedokļi par vēsturi, mums atšķirās vēsturiskas atmiņas, bet mums ir jādomā par to, kas mums vienu. Mums ir jārespektē viens otru un jārespektē to, ka mēs esam atšķirīgi. Мы разные в Латвии. У нас отличаются взгляды на историю, у нас разная историческая память, но нам нужно объединяться во имя одной цели, во имя будущего нашей маленькой страны, у которой очень непросто в это время. Если мы сможем объединиться, тогда мы будем уверены в том, что наши дети, наши внуки будут жить в счастливой стране. Господин Симон Димен. Tētis. Viņa ģimene izdevēs praktiski pēdējās dienas
evakuēties no Leningrādas pirms blokādes sākuma. Plus minus vēl nedēļa, un viņi paliktu jau aplenkotajā pilsētā. Un tā pilsēta nu, gāja bojā 10 000 cilvēku. Un viņam ir pavēcies. Un viņam bija toreiz 6 gadi, a māsa bija 4 gadi. Un viņam vajadzēja nest māsu ārā evakuācijas laika. Nu, ko viņš stāstīja, ko viņš atceras par kāru. Ja mēs paņemsim, piemēram, manu vecmāmu, viņa ir no Krasnodara apgabalā. Un viņa palika okupācijas zonā. Viņa stāstīja man, ka bija nogalināts viņas tēvs, kas bija komunists, kas arī palika okupācijas zonā. Viņu izdeva vietējiem kolaboracionistiem nošavā. Un viņa, būdams pusaudzi, viņa vajadzēja no... kaut kāda grāvja savu tēva līķi izrakt un atnest uz mājām. Un viņiem visiem 9. Maijs ir ārkārtīgi svarīga diena. Un mums ģimene tā ir pieņems. Tas nav saistīts ne ar politiku, ne ar ideoloģiju, ne ar ko citu. Mēs to darām 9. Maijā. Ka politiķis 8. Maijā piedalos visu oficiālus pasākumus, tas ir 8. Maijā. Bet 9. Maijā, nu, kā mēs redzam, 10 000 piedalās svētkus pie pieminekļa, kur nav nekādas ne politikas, ne ideoloģijas. Cilvēki ļoti zolīdi ģimenes līmeni atzīmē to, kā toreiz nacizma bija sagrauts. Man ir divi dēli, tev ir šobrīd viens dēls. Jā. Kā ir jāaudzina? Viens dēls, viens padēls, jā. Jā, kā ir jāaudzina dēls, lai viņš izaugtu par jēdzīgu cilvēku? Šajā situācija droši vien varu tikai vadīties, no, kas arī diezgan loģiski un dabiski no ģimenes pieredze, nu kā, nu to, ko mans tevs darīja, es domāju, ka svarīgākais ir droši vien kļūt par draugu bērnam. Manuprāt, tas ir no atslēga, kā visiem. Nā, vispārējais jau ir atkarīgs no situācijas rakstura citiem apstākļiem, bet ja tev bērns uztvers kā draugu, un ja tu arī reāli esi draugs, tad, piemēram, ja būs kaut kāds vai no grūtie momenti, vai no problēmas, vai no kaut kādi riski, nu tad tu vai nu par to uzzināsi laicīgi un paspējas palīdzēt, vai novērst vēl kaut kā un izkolot. Un es teiktu, ka tas ir svarīgākais, un tas nav viegli. Es domāju visiem tiem, kas ir dzīvoši ap 76. Gadu, ņemot vērā, ka nu, visi brūka apkārt mums, tiem, kam bija stipras ģimenes, kas varēja, teiksim, tais grūtais laikus vai nu pārliecināt, vai nu pārmācīt, vai nu vienkārši sadot pa galvu un pēc tam pārliecināt, nu, ka kuram palīdzēja vairāk, nu, ar visiem tiem arī rezultāta kaut kas labs ir sanācis. Tais gadījums, kad ģimene vai nu nevarēja, vai nu negribēja, vai vienkārši bija aizņemta, tāpēc, ka, nu, bija absolūta nabadzība un bats, un vienkārši nebija līdz audzināšanai, vienkārši nepietika laika. Nu, tur arī bija pēc tam problēmas. Līdz ar to, nu, mums, 90. Gadu pusaudžiem, nu, ģimene tas bija svarīgākais, kas varēja palīdzēt. Kādas ir tavas emocijas atgriežoties šeit, Imantā, mājās? Nu, droši vien dieva tipa domas. Viens ir nu, kaut kādi nu, tiešām tādi nu, patīkami sikumi no bērnības, nu, abeli ar aboliem, bīrzi, ar kuru mēs mēģinām tur divi koki izbraukt ar velosipēdu, nu, kā kuru reizi veiksmīgi vai nē. A otrais, kas ir, es nu, jau kā pieaudzis, es esmu braucis vienmēr šeit pie vecākiem, lai kopā ar tēti pastaigātos ar suni trieti. Un izrunāt kaut ko izpļāpāt, pasūdzēties un paklausīties. Un viņš jau bija pēc insulta, pēc daudziem operācijām, viņam tā ar to parvietošanu bija grūti, bet viņš vienmēr pats ar suni staigā. Tad tais vakaras, kad mēs to kopā darījām, nu, tiešot ap šiem visiem pagalmiem, nu, tas ir tā kā... Tas droši vien arī viss lielu mērā arī paliek atmiņā. Kādas galvenās vērtības, kurām būtu jābūt, ko tu gribētu redzēt savā bērnā? Mūsdien es nezinu, tas ir viņš pateikt, ka es gribētu, lai viņš te izaugt par kārtīgu vīrieti, vai neskaitas vairs vecmodīgi. Kārtīgiem vīrietim ir... Kārtīgs vīrietis... Formula. Es domāju, ka kārtīgs vīrietis ir vīrietis, kuru viņa sieva, viņa sieviete, viņa bērni, viņa ģimene, aiz viņa jūtas pasargāt. Droši. Tā vai ģimene jūtas droši un komfortāli. Tas ir divas lietas. Droši un komfortāli.
kāda ir tava relaksācija? Kā tu relaksējies pēc visu tā trakā stresa, kas ir darbā un visā pārējā? Darba specifika ir redzēt, ka es visu laiku komunicēju. Vai ir sanāksmes, vai ir tikšanas. Visu laiku tu tika un vienīgi, ko tu dari, tu visu laiku ar cilvēkiem esi saskarsmē. Tas nozīmē, ka no vienas puses relaksācija tas ir nervienu nerunāt. Dažreiz vienkārši pasēdēt mājas ar ģimeni, bet paklusēt kādu laicinu. Ļoti labi palīdz. Un kas ir, nu, arī dzelžēnu vienmēr palīdz, tas vienkārši pasportot. Nezinu, skrit uz slīdes 40 minūtes pabraukāties ar kaut kā tur... Turpat mēs skaļi, skaļi ieslēgta, jā, mūzika. Nu, ir labas vietas, ir, teiksim, pie uzvaras pieminekļa vai skaļi meža parka, jā. Ar visu kās man ir, sakot, no Leningrāda līdz Ramštainam, nu, tāpēram, tas virziens. Tu tāds roķīts vairāk? Nē, arī no 90. Gadiem labie vecie gabali visi tur Ice Cube un... Opa! Jā, Public Enemy, kas man ir Ice T. Jo es tu viss ļoti aktīvi. Skola man bija, ka Vanilla Ice'am tā uzāds, tas trīs tāds stripiņas bija noskūts. Tev arī bija? Jā, jā, nu kā, nu es saskatījos, tu aizsājies baby un arī sev aizgāju no noskūt, pēc tam tur dikti un ilgi. Tas bija kaut kā 9. vai 10. klase skaidrojas ar vecākiem. Aizbraucu uz Itāliju 19 gados ar mašīnu. Es domāju, pirkšu tur šmotkas un šeit pārdošu. Es aizbraucu tur ieraudzīt tās cenas outletos un sapratu, ka no Itālijas točni viņas neved. Nu, es sapratu, ka no turienes nu, nekādīgi nesadāk atvest uz Rīgu un vēl ar plus zīmē nu, iziet no tā visu. Un es guļu Itālijā pie jūras un skatos, kā Itālis mazgā mašīnu. Es visu bērnību pie tēta darbā mazgāju mašīnas. Un tā, kad es ieraudzīju, kā viņš bija nomazgājis to mašīnu, viss pleķos. Es sapratu, ka es visu mūžu būšu paēdzis. Jo es taču māku nomazgāt mašīnu, nu, lai viņa būtu tīra, bez pleķiem un tā tālāk. A tā, ka man zina viņas mazgāt, tad es teicu, jūs nemīlat bērnu. Nu, zini, tā sajūta tāda baigi nepatīkamā. Es atceros par tām iemaņam. Es vēl strādāju TASam, tā ziņa aģentūra. Nu, viņam bija kaut kāds liels pasākums Somijā. Es attiecīgi jau vadīju Rīgas biroju. Nu, man arī izrāva palīdzēt ar organizatoriski un kas tur vēl. Daudzi dalībnieki un viss kaut kas notiek. Cilvēki aizbrauc jau visu prom. Es un ģenerāla direktora vietnieks. Nu, kas ir nu, pietiekoši augsts amats tajā organizācijā, kur strādā kaut kā tur nu, daži tūkstoši cilvēki. Jā. Mēs paliekam divi. Viss jau izklaidies, kaut kur brauc un tur šopo un kas tur vēl. A mēs sēžam štābu un krāmējam kastas. Es saku, labi, es to sapratu, es, nu, labi, es nu, biroju pārstāvniecības vadītājs no Rīgas, ok, sēžu un krāmēju kastas, nu, tu tā kā esi, nu, ģenerāla direktora vietnieks. Nu, tā, viņš tas, nu, neīpaši apmierinās, protams, ar visu notiekuši tas. Krāmē. Zam gendira, eda dolžnest. А умение упаковывать ящики – это навык, который может пригодиться в сложный момент жизни. Он палек от меня здесь может. Ну, я? Nē, nu sapni šeit viss dažādi ir bijuši, nu kā, nu sakot, nu tā kā es nu, kaut kādai 3 vai 4 gadi sežu tur uz balkona, un tad attiecīgi nu, sapņo par to, ka tev palaidīs citiem pastaigāties pagalmā pie tās pašas abeles. Pēc tam tālāk, nu kā, mēs visi nodarbojamies ar sportu. Ja, piemēram, ja es dzīvoju šeit un skola man bija attiecīgi tur tālāk aiz Dāmes ielas. Tad, lai normāli vakarā aiziet pastaigātos, parunātos ar meitenēm, ar citiem puišiem, nu, vajadzēja vai nu pašam nodarboties ar boksu, vai nu attiecīgi draudzēties ar tiem, kas nodarbojas. Man bija gan, es gan pats nodarbojos, gan arī pareizi. Nu, paspēju integrēties. Līdz ar to man nebija problēma parvietoties pa 90. Gadus pa apkaim. Bet nu, tie, kas aizgāja tālāk ar to sportošanu, nu, diemžēl tā arī palīdz.
Un par daudziem no viņiem es lasīju tikai pēc tam kriminālu hroniku, kas ir noticis, kurš kur ir atrasts, līķis vai kas. Nu, bija tādi laiki. Tie bija 90. Gadi, man grūti spriest, vai man tad bija savādāk nekā par ciemā. Vai Pļauniekos, vai jebkura cita apkaimē, bet nu, Imanta vienmēr bija diezgan aktīva, teiksim tā, apkaime. Skoļsko vyglēdzo. Все, конец? Nē, все, конец кино. Bija tas laiks, kad galvenais tas nebija kā sāpnis, tas droši vien nopārējais teikt, bet nu, ko visi darīja? Nu, pamēģināt kaut ko palētu dabūt un dargāk pārdot. Es atceros, nu kā, nu tad bija 90 kaut kāds gads, es vēl skolens biju. Mēs braucam uz Meža parku, uz noliktāvu, lai pa 6 rubļiem nopirkt vienu paketi ar kafiju. Tad vienu paketi vienai attiecīgi tasītei bija 2 grammi. Un to mēs viņš ņemo taksi, vedam šeit pa kioskiem Imanta un šeit mēs jau pārdodam pa 10 rubļiem, a viņi tālāk tirgoja pa 14 rubļiem. Nu, tāda bija toreiz ekonomika, tas bija kaut kāds, nu, 92. Gads. Šitas tev nolūzes. Cēpa bija tā slīdi. Davai. Paga, stāv. Dod roku, aizlīdos. Paga. Davai. Yes. Bet man vienu brīdi parādījies, domā, ka es gribu kļūt par ekonomistu. Tas bija absolūti neizskaidrojums, tāpēc, ka, nu, apkārt nebija daudz cilvēku, kas runāja tādas kategorijas, ka vajag kļūt par ekonomistu. Mammai bija šoks, ja viņa gribēja, lai es ietu uz medicīnas institūtu toreizēja mācīties. Tētis atbalstīja galvenais, lai es arī daudz turpinātu sportot. Rezultātā atmēt boksu, atmēt vispārē un aizgāju gatavoties eksāmeniem. И давай сумку можешь кинуть мне сюда. Во, молодец. Слышь? Я пока стою. Кинь сумку сюда, чтоб. Руку давай. Forši, ka bija tā upi, ka bija ko pārvērt visiem kopā, un tas bija tiešām tāds varens piedzīvojums. Šobrīd jāatrod ir vieta, kur iekurt ugunskuru, lai mēs varētu kārtīgi pasēdēt un pa dušām parunāties. Ko ir lielisks sestdienas vakars, un es domāju, mēs esam gan labi šodien pastaigājuši gan pa mēžu, gan pa jūru. Un, Es zinu, katram ir vienmēr bijis nu, galvā tā doma, ka, ja es sēdētu kopā nezinu, ar valsts prezidentu vai pilsētas mēru, tad varētu viņam uzdot kādu jautājumu. Jo parasti pie televizora sēžot visi ir drosmīgi, pareizi. Jā. visi baigi diskutēt. Es domāju, ka šis nav pirmais pārgājiens dzīvē un varbūt ir kaut kādas tādas labas spilgtas atmiņas un varbūt kaut kāds interesantākais notikums, kas ir kādreiz bijis. Kādā pārgājienu laikā. Nu jā, tāds. Ar ko var padalīties, kur ir kaut kas amizants. Jā, pagad, tev vajag apritilīties vai no ar to, ka, ar ko var padalīties, vai no amizants. nu, tad amizants. Tad amizants. Tad es izvēlos amizants. tad nākamais jautājums. tad nākamais jautājums. Sākot kaut kādu darbu, nu, mēs vienmēr mēģinām paredzēt, kā tas būs un kas var noiet greizi, bet nu, ne visu var paredzēt. Un, kas varbūt ir tās lietas, kas bija pilnīgi negaidītas mēra amatā, kuras bija tādas, šito es negaidīju, ka tā būs šajā darbā? Nē, nu teiksim, sakot no lietām, kas es vienkārši nezināju, un ko es uzzināju strādājot šajā amatā, nu, sakot no... Piemēram, tā kā izdarās, ka zem Daugavas ir tehniskais tunelis, ar kuru var iziet. Kadreiz vajadzētu izmantot dienas stāvokli un pašam tur aiziet pastaigāties. Un beidzot ar to, ka tev vajag vienkāršai amatē pierast pie tā, ka pārsteigums var būt jebkura brīdi. Es vienkārši izstāstīšu, mums bija pirmais mēnesis pēc vēlēšanas, tas bija 9. Gads. Pirmajā mēnesī mums vajadzēja nogriezt budžeta pa 80 miljoniem. Skola optimizācija 13 skolas. Un ķīmijas kavērija Kundzinsala. Nu, tur bija kaut kāds, man liekas, pirmas trīs nedēļas amata. Nu, ar to, kā pārsteigumi ir, vairs nav pārsteigumi, tā ir, nu, darba specifika. Mēs tikko uzzinājām noslēpumu, ja?
Tas nav tā kā noslēpums, vienkārši tas ir ar tā anekdote par viņu labiem līdžo. Stundos vienkārši nevienam nav interesants, un līdz ar to arī neviens nekad neinteresējas. Kurš tas brīdis bija, kad tu pats saprati, kad ir jāiet kandidēt par mēru, un kad vispār, kur galvā parādās tāda ideja, ka kaut ko tādu varētu tik ambiciozi uzņemties? Aktīvā politika tas ir mazliet savādāk. Daudz, ko tu dari, ir vienkārši pakārtots vēlēšanu cikliem. Mums vēlēšanu cikls ir diezgan svarīgs elements. Un es tajā brīdī biju Saeimas deputāts, 9. Gads, pašalu vēlēšanus, un kā no partijas pateicu, un tu esi partijas līderis, un tad tev ir jāiet. Nebija tā, ka es biju pretuvējis, tur attiecīgi negribētu iet, bet tas arī bija izaicinājums. Bija pieredze strādāt Saeimā, tas pavisam savādāk, ka vispār nevar salīdzināt ar pašvaldību. Un tagad es varu pateikt, ka Saeima ir garlaicīgi un labi. Garlaicīgi, pateiksim tam. Salīdzināt ar pilsētu. Jā, protams. Saeima, tu visu laiku viņš strādā ar papīriem. Likuma projekti. To, ko diplomatiski var nosaukt par debātiem. Viņš kaut kāds tur bakstīšanas un bļaušanas. Un visā pašvaldība, tu vari aiziet un fiziski pataustīt to, ko tu esi izdarījis. Kādas, jūsuprāt, ir galvenās Saeimas iekšējās problēmas, kuras traucē valstī attīstīties maksimāli ātri? Es tāpat atbildētu par politiku kopumā. Mēs ar Raimondu tieši par to arī runājam, kad staigājam gar jūru. Pie mums konkrēti milzīga problēma ir saistīta ar ko? Cilvēku ir maz. Jā. Tas ir viens. Ļoti daudz ir aizbraukuši, tas ir divi. Ļoti lielai daļai attiecīgi ir vilšanas par to, kas notiek valsts. Gan par politiku, gan par sabiedriskām organizācijām, gan par visu kopumu. Beidzot ar baznīcu un policiju. Un rezultāti, tas ir tā kā apburtais loks. Cilvēki saka, politiķi ir idioti. Iet uz politiku, tas nozīmē, ka tu apzināti sevi nostādīsi pozīciju, kur tevi sauks arī par idiotu un par zaglu. Tas nozīmē, ka ar katru raundu cilvēku skaits, kas gribētu piedalīties šajā pasākumā, mazāks un mazāks. Jā. Tauta vēl skaļāk sauc politiķus par kretīniem, vēl mazāk cilvēku piedalās politiskās procesos. Un tas ir tas, ko mēs rezultātu, kas mums ir. Kas trukst visiem, tas tie ir jaunie cilvēki. Vai jums kādreiz dzīvē parādījies tāda sajūta? Un dzirdot to visu skandalozu un aso kritiku, jūsu darba padarīto adresi, ka viss, ko jūs darat, nav tā vērts? Situācija ir tāda, ja tu neesi gatavs uzklausīt kritiku, pārmetumus, pamatots vai nepamatots, un tad eji strādāt, nezinu, tur mūzikas skolu. Tad viņš, tev ir jāsaprot, ja tu eji strādāt politiku, ir sava plusa, bet tev būs nenormāls apjoms ar minusiem. Sākot no tā, ka liela daļa vienalga, ko tu nedarītu, uzskatīs, ka tu esi kretnis, tāpēc, ka tu esi politiķis. Plus viss politiskais process, līdz ar to, vai tu esi gatavs, teiksim, vai ar to sadzīvoties, vai viņš dažreiz kaut kā pareizi filtrēt, neņem galvu, vai tad viņš darīja kaut ko citu. Varbūt ne. Bet kas tā bija, tā motivācija, tā lika pārvarēt to visu? Pieņemsim, ka jūs nokritizē, un tad kas ir tas? Kas pasaka, nu ķip man vienalga, ko tu tur sāki, es darīšu to, ko es gribu darīt. Neviena lieta, kas ir būtiskākais, manuprāt, tev ir jābūt ļoti precīzi. Ļoti precīzam filtram. Teiksim, ko tu ņem galvu un ko tu neņem galvu. Un tas ir, manuprāt, būtiskākais ne tikai politika, bet arī daudz citas profesijas, jo ja tev tas filtrs nav pareizs, tas nozīmē, ka tu varbūt neņemsi vērā to, ko vajag ņemt vērā. Tāpēc, ka nav tā, ka viņš neieklausies kritika, tāpēc, ka tev ir viss pie vienas vietas, tāpēc, ka tu esi politiķis. Tev ir jābūt tā, ka ir, piemēram, vai no cilvēki, kas ir ārkārtīgi svarīgi, vai no situācijas, ka tu ieklausies. Viņš ieklausies un pieņem tu vismaz zināšanu, bet labāk kaut ko maini. Un kas man bija ļoti svarīgi, ka paturēt kaut kādu ļoti šaura, bet uzticām to cilvēku loku, kas var jebkura brīdi izmantot praktiski jebkādu wordingu, pateikt, ka viņi nepiekrīt tam, kas tiek darīts, un ka viņam ir šaubas. Tas ir svarīgākais. No otras puses tev arī vajag saprast, ka šīs vietas līdz šai vietai viņš vajag neņem galvu. Ja tev tas filtrs strādā, tad ir pareizi. Ja nestrādā, tad tu attiecīgi ļoti ātri kļūdīsies.
Es nezinu, vai kādam izdevi saprast, ko es tās tie. Var saprast, jā. Var saprast. Uzreiz nākamais jautājums, vai... es nezinu, kā latviski sauc tā grāmata, Makiaveļa Gasudari. Nu, vēl valdnieks, man liekas. Vai lasījāt? Jā, lasī. Tas bija. Tā tev ir. Lasī. Jā, tad viss. Man vairs nav jau. Man vienkārši interesanti vajag. Varbūt, ja nāk tie dūmi virsū, tad nevajag mēģināt atbildēt. Vienkārši vajag taisīt acis ciet. Tā kā tie dūmi ir pa vidu, jā, atbildēt. Tāpēc saka vienkārši, ka taisīt ciet, un tad vajag no sākuma. Tā ir citādāk. Mums būs noraudājies mēs, tā kā mēs viņu piesējuši, un tagad ņemam pie dziesmas. Nu, pusi no tiem, kas uzdod jautājums, arī pabrīd rāvot. Viss normāli. Es domāju, ka pēdējā gada laika, teiksim, politika atkarība no ierindas cilvēka ir kļuvusi krietni lielāka. Pēc tam es domāju, ka krietni liela, ka pat, manuprāt, pat, nu, teiksim, demokrātijas tev visu pamatprincipu ieviešana nu, reālajai dzīvei, tam bija mazāks efekts, kā no tā, ka viens cilvēks ar vienu telefonu, ar vienu fotokameru var izdarīt tagad lielāku damage politiķim, nekā, piemēram, kaut kāds skandals, kas bija Nixon laikos, kad bija nepieciešams pēc dienesti, lielie mediji un lielai skandāls. A tagad... Viena veiksmīga fotogrāfija, ka tu neesi ne korespondents, ne fotogrāfs, nekas. Nu, tu neesi ne apmacīts, nav tev mēdī, neesi nekas. Tu viņš var, nu tā ir paveicējis, tā ir brīdi kaut ko izdevīgi nofotografēt, uzreiz nopublicēt un visi. Bet tā, ja pavērot tendenci, tomēr vēl joprojām, es saprotu, ka cilvēki tomēr brauc projām no Latvijas. Un kas varētu būt tādas galvenās lietas, ko... Kas mums būtu jādara sabiedrībā, lai to, tomēr šo te tendenci mainītu? Es domāju, ka tu speciāli neko nevar izdarīt. Tas ir atkarīgs ļoti liela mērā no vienas puses tīra veida materiālas, kaut kāds komponents, nu, kā, nu, atalgojums šeit, atalgojums Vācijā. Tas ir viens un otrais, ko neņem vērā, ka cilvēkiem arī ir svarīgi, nu, kaut kāds sociāls garantijas cilvēkam ir jāzina, ja viņš saslims, ka viņam palīdzēs. Ja viņš, piemēram, kādu laiku nevarēs strādāt. Nā, mums ir divas galvenas problēmas. Tas ir no vienas puses atalgojums, un no otras puses nav arī tā stabilitātes. Kaut kāds sociālais pilvens, ka nu, cilvēki zinātu, nu labi. Man vismaz uz kādu laiku palīdzēs grūtības pārvarēt. Tas nozīmē, kamēr nenotiks gan ienākumu pieaugums, gan arī... neparādīsies lielākas sociālas garantijas, cilvēki neatgriezīsies. A kas varētu būt Latvijas nu, iedzīvotāji, tad kaut kāda savu veidā konkurences priekšrocība nu, pret pārējo pasauli? Jo es domāju, tu esi daudz ceļojis, daudz ticies ar citu valstu pārstāvjiem. Te mums ir galvenā pretruna, ka, nu, manuprāt, galvenā pretruna, ka tas, kas padara mūsu tautu stiprāk, pret to vislielākā mērā liela daļa un tautas protestē. Proti, mēs esam tautam, kas ir spējīga komunicēt vismaz divas valodas. Tauta, kas prot komunicēt gan vienmēram ar pārējā Eiropu, gan ar bijušu PSRS. Tas viss mums ir, un tā ir mūsu stipra puse. Mēs esam multietniska, multilingvistiska, multinacionāla tauta. A mums anās tā, ka tas, kas padara mums tauta stiprāk. Pret to iestājas ļoti aktīvi vismaz daļa no politiskiem spēkiem ar tekstu, ka nē, mēs neesam multi mums vispār nedara. Mēs gribam būt tikai un vienīgi nu, iekonservēt tā etniska pagatne. Un viss tas, kas mums ir stiprs, to mēs visiem vienkārši atmetam. Bet ja mēs rezultātu parveidosim valsti par etnografisku muzeju, nu, tad nu, etnografiskais muzejs ir interesanti, forši un tā tālāk, bet nu, Bet nevajag dzīvot, jā. Ne, viņi neatistās, tā ir tikai un vienīga bilde. Manuprāt, Latvija vispār atrodas tik unikālā vietā pasaulē, jo Latvija atrodas tieši starp rietumu un austrumu pasaulē. Jā, neskatoties uz tam visam problēmam, nu, tiem ekonomiskiem sakariem ir jābūt. Tas nav tikai jautājums par to, ka mūsu uzņēmējiem var pateicoties tam nopelnīt vai nevar. Tas arī ir jautājums par drošību. Eiropa ir no vienas puses
kopijas vērtības un daudz kas cits. Bet no otras puses Eiropa, kur ir no viena gala ir Rumānija, otra gala ir Lielbritānija, un trešajā gala Itālija un ceturtajā Zviedrija. Nu, tur atšķirības ir milzīgas. Un, teiksim, tik atšķirīga kontinenta arī Krievi ar visam savam atšķirībam un nipatnībam nu, var iederēties. Vēl viens jautājums būtu, vai šobrīd esot par pilsētas mēru vai ir ambīcijas kaut kur vēl tālāk? Ja tu esi atkal politiķis, tad tev ir jābūt ambīcijai, mēģināt, un tas nav tikai tev personīgas ambīcijas, ieņemt maksimāli augstu amatu. Bez ka maksimāli augstais amats, tas ir vienīgais instruments, ka tu vari izpildīt kaut vismaz daļu no tā, ko tu esi solis vēlētāji. Līdz ar to tas amats ir, nu, tas ir instruments. Ko mēs šodien esam nogājuši pirmo mūsu ceļu posmu. Rīt no rīta jāceļās un jāturpina ceļš. Un varbūt kaut kādas tādas par šo dienu atziņas vai to, kas likās skaistākais, interesantākais. Es vienkārši esmu nenormāli priecīgs, ka esmu izdrāvies no pilsētas. Es no paša sākuma neīpaši ticēju tā ideja, bet rezultāts man ļoti patīk. Nu, kā nu neticēju tā ziņa, ka nu, kaut kur braukt no rīta brīvdienas un izrauties un pasēdēt pie ugunskura, tas ir ļoti patīk. Es neceros, kad es pēdējo reizi tur darīju. Ir agrs rīts, 7:05, un visa komanda ir cēlusies, lai dotos tālāk ceļā. Mūsu šīs dienas uzdevums ir nonākt Kolkā, dzīviem veseliem, un galvenais – labā garstāvoklī. Cik daudz mēs ar tevi runājam par jauniešiem un par visu to iesaist? Piemēram, nu, es uzskatu, ka man ļoti liela daļa no tā, ka man izdevies paveikt savu dzīve. Sanās tā, ka man vienkārši bija šī momenti, kad man cilvēki, kas nebija tā kā sveši cilvēki, bet nebija nekādi ne rādi, ne tuvie draugi, man vienkārši palīdzēja. Pēc tam viņi palīdzēja, bet ne viņu kaut ko vajadzēja no manis, ne viņu kaut ko preti gribēja dabūt. Viņi palīdzēja. Piemēram, profesors, kurš tā ir gada uz Dāniju, ņēma divas cilvēkus. Viņš pateica, es varu vēl trešu vietu sarunāt. Un es arī tevi ielikšu tajā grupu un izbraucu. Un es rezultātā dabūju to unikālu iespēju aizbraukt vēl 90. Gados un pabeigt universitāti Dānē. Vai, piemēram, avizes īpašnieks. Esmu jauns, bez kaut kādas īpašas pieredzes darbinieks. Un viņš man saka, okei, es pamēģināšu. Tie ir man trīs nodaļas, tie ir Bardaks avīze. Un tu sāksi vādīt daļu no tām. Jā. Nodaļam. Un cik tur bija? 22, 23 gadi. Tas ir jauns, jā. Un tas man palīdzēja. Un es tagad nu, diezgan nopietni uzturu, ka man ir, nu, es neizmantotu vārdu pienākums, bet ja man ir iespējas ik pa brīdi kaut kur kādam jaunietiem palīdzēt. Un vienalga ar ko. Sākot no vienkāršajā rekomendācijas vēstuli, kuru ir parakstījis. Pilsētas mērs, un tas viņam var palīdzēt, nezinu, stipendiju dabūt, un beidzot ar to, ka palīdzēt cilvēkam atrast sevi un iekārtoties darba, es cenšos vienmēr to izmantot. Un tas, ka kādreiz man svešie cilvēki palīdzēja, un es uzskatu, ka arī man tagad ir. Tas ir tā kā stafēta. Nu, kā stafēta. Jā, un es uzskatu, ka nu, ja man ir ik pa brīdi iespēja kaut ko līdzīgu izdarīt, es vienmēr cenšos to izdarīt. Tu to sauc par veiksmi, vai tomēr tas ir kaut kā... Gan. No vienas puses tā ir tīra veida veiksme. No vienas puses. Absolūti. Bet no otras puses vispārējais ir atkarīgs no tevis, vai tu veiksmi izmantos vai neizmantos. Un tev ir dots kaut kādas iespējas. A, ko tu ar to darīsi? No tas ir tik un vienīgi tavas rokas.
Nu, man liekas, tas sākums jau visiem vienāds ir. Nenormāli daudz darba stundas. Tu mauc, tici kaut kādiem brīnumiem, kaut ko sapņo, kaut ko zīmē, kaut ko dari. Es jau universitāte nošanasēju 2 gadus. Jā. Strādāt par visiem tur palīgiem un tā tālāk. Un tas prasa tik daudz laika, ka es nekur citur vairs nevaru iet strādāt. Bija atalgojums bija $50 mēnesi, par ko bija nenormāli priecīgs. Jā. Jā, man bišķi vieglāk bija, jo man bija fāters priekšā, uz kuras varēja tur skatīties, kurš vienmēr tur strādāja. Es atceros, ka bija tā krīze, es guļu mājās. Kā mēs vienā mājā dzīvojam, dažādos dzīvokļos, vēl joprojām. Aha. Es guļu, viņš man no rīta pienāk, pieklāvē pie loga. Viņš saka, ko guli? Es saku, man nav kur iet. Nu, restīvi, viņš štēles apstājušās tur pa celtnieci. Tā, nu, baigā tā depresija iekšē tā. Aha. Viņš saka, nu, neko, bet celies. Nu, tas nekas, ka tev nav kur iet. Nu, ej kārto, nolik tev, tur ej pāri mantām. Tā, nu, es cēlos un gāju. Nu, es saku, nebūtu tur fāters, zini kā. Bļāviens, es pat nezinu, nu, jo es redzēju, kā viņš izauga no puikas, kurš skrūvēja, nu, mopēdus, par džeku, kurš tur skrūvēja, nu, gana labas tur sporta mašīnas. Un es vienkārši redzu, ka tas ir iespējams. Un tāpēc arī tiem jauniem cilvēkiem saka, nu, neko jau, ne ar ko mēs neesam citādāk, tikai vienkārši jāstrādā. Nevienmēr sanāk. Citreiz kalnā, citreiz galīgā pakaļā, viss tur. Nu tā. Man diezgan daudz ir iemaņas, kas man dod sajūtu, ka ja man būs veselība, tad es varēšu izdzīvot. Vai es tur darīšu lielākas lietas vai mazākas lietas, cits jautājums. Un pēc tam sāk veidoties nu, tā sajūta, kad tā nākamā sajūta nu, par to savu to zemi. Tā ka tu pats labi jūties. Bet tas viss pēc tam tā dzīvē, nu, viņš palīdz veidot to bildi. Nu, ka tu tā skaties uz lietām un mierīgi elpo. Nu, tu tā kā apmēram stādies priekšā, cik turēs tās skatas lietas ir. Tur tad darbs, enerģija, viss pārējais. Un kāds tam ir potenciāls, tu tā kā redzi. Kura pašvaldība, un tā skaitā arī Rīga, gads dalas divas daļas. 8 mēnešus, tieši pie šī galda, mēs sēžam ar burtiski ar Rīgas kartu, plānojot, ko mēs varam atļauties nākamajā fiskālajā gadā. Zinātnieskai valoda izsakoties savais kārtībā pilsēta, paralēli paturot prata, ka mums ir sociālas programmas, kuras katru gadu tiek attīstītas tālāk. Mums ir atalgojums, ja mēs runājam par tādām grupām, kā skolotāji, pedagogi, bērnu dārzos, citi profesiju darbinieki un plus paliek ļoti skaista pilsēta, kuru gribas padarīt vēl sakoptāk un skaistāk. Un pēc tam sākas pavasaris un vasara, kad atkal vai nu krietni mazāk mēra pie šī galda, pārsvara jau braucas uz objektiem, tev vajag paralēcināties, ka viss, kas ir saplanots, beidzot ir izdarīts. Un ir izdarīts bez, teiksim, dažreiz mums raksturīgiem pārsteigumiem. Tas prasa laika, tas prasa nervus, bet tas ir darbs. Un man tiešām ir paveicies, ka tā komanda, kas bija izveidota vēl pirms 8 gadiem, tie kolēģi un bieži vien tie draugi, ar kuriem mēs sēžam pie šī galda, ka mēs ļoti precīzi zinām, ko un kā mēs gribam izdarīt, lai padarītu mūsu pilsētu skaistāku un sakoptāku.